Cilvēks paliek cilvēks. Palīdzam Ukraiņu bēgļiem Latvijā. Projektu īsteno biedrība Patvērums drošā māja, finansē ASV valsts departaments. Šodienas tēma – liecinieka trauma, kā izdegšanas risks darbā ar karu, teroru, vardarbību vai citu traumatisku pieredzi guvušajiem. Tādēļ būs nepieciešama gan atkāpe traumas kā iegūtas pieredzes izpratnei, gan izpratni par to, kā klienta traumu sevī uzņem un inkarnē palīdzētājs. Tātad šodienas saruna būs par to, kā svešais stāsts kļūst par savējo. Pirms es sāku savu prezentāciju, man gribas izteikt dziļu pateicību visiem klātesošajiem, kuri strādā palīdzošajās un atbalsta sniegšanas profesijās vai kā brīvprātīgie kalpo līdz cilvēkiem. Visiem, kuriem citu cilvēku ciešanu vai sāpju stāstu uzklausīšana un līdzpārdzīvošana ir ikdienas daļa. Ja jums nāks kļūt par lieciniekiem viņu traumām, jūs arī tiekat ietekmēti. Līdz ar viņiem jūs pieskaraties viņu traumām un tādēļ izdzīvojiet stresu, ko rada augsta atbildība, nepiepildāma vēlme ietekmēt procesu, kurā atrodas otrs, un iespējamā pārslodze, kuru rada gan objektīvas citu cilvēku vajadzības pēc palīdzības, gan pašu subjektīvā vajadzība iesaistīties un palīdzēt. Tādēļ tas, par ko stāstīšu, saucas liecinieka trauma. Man jāsāk ar Ruperta Spiras. Ruperts Spira ir podnieks pēc pamatizglītības, skolotājs un daudz grāmatu autors. Tātad ar viņa atziņu pasaule nav tas, ko mēs uztveram, bet tas, kā mēs uztveram. Ar to domāta nevis pasaule kā ārējā realitāte, bet mūsu pašu subjektivitāte. Mēs katrs izpaužamies tajā, kā uztveram pasauli kopumā un katru objektu atsevišķi, un tajā, kā mēs veidojam attiecības ar uztverto. Viss eksistē nepārtraukti. Pirms tiek uztverts, mūs pašus ieskaitot. Tādēļ viss ir vienots, un kā vienots ir uztverams. Katrs objekts, kas tiek uztverts, ir saistīts ar attiecībām, kuras rodas uztveršanas brīdī. Ja pārslēgšanās no iekšējā uz ārējo realitāti un otrādi notiek neapzināti un atdalīti, šo daļu uztvere fragmentē pasaules ainu cilvēka individuālajā priekšstatā. Savukārt apzinātība rada nepārtrauktību. Attēlā ir eskimos figūriņas stāstnieks, kas simboliski attēlo šo pasaules uztveri. Atvērta acs vērsta uz ārējo realitāti, aizvērtā uz iekšējo. Tas ir tā. Es esmu stāsta stāstītājs. Kā katrs no mums ir stāsta stāstītājs. Sava dzīves stāsta un citu stāstu arī. Stāstu es varu izstāstīt pēc tā, kā esmu uzzinājis par to, kā ir noticis tas, kas ir stāsta pamatā. Dažus notikumus es esmu piedzīvojusi pati, dažus man ir izstāstījuši citi stāstnieki. Daži no viņiem ir stāstījuši to, ko paši piedzīvojuši, daži to, ko viņiem stāstījuši citi stāstnieki. Notikumos, kurus man ir izstāstījuši citi, es esmu kļuvusi par liecinieku. Tas ir, es nezinu notikumu, kā tas ir bijis, bet es zinu stāstu par notikumu, kā to ir piedzīvojis tas, kurš man izstāstīja. Tas, kurš ir stāstījis jebkādu notikumu, vai tas, kurš ir piedzīvojis jebkādu notikumu, un par notikumu uzskatāma arī citu stāstu uzklausīšana, ir izmainījies un mainījies. Notikums, kas notiek ar kādu, notiek tā, kā to redz citi, kas ir klāt notikuma laikā. Arī ar viņiem tas notiek, jo viņi ir klāt notikšanas laikā. Bet tas notiek arī ar tiem,
kuri par notikumu uzzina no stāsta. Kad ar mani tas notiek, vienalga kādā veidā, es to piedzīvoju, un tas ir kaut ko nozīmīgu mainījis manī. Tas pats notiek ar pārējiem. Tādā nozīmē notikums ir mūsu kopējā ārējā realitāte. Bet stāsts par notikumu mums katram būs savs. Jo ārēji reāls notikums pārvēršas stāstā caur iekšējo realitāti, kur ir ne tikai faktu un izjūta atmiņas par notikumu, bet arī pieredze, noteiktā struktūrā sakārtotas atmiņas par faktiem un izjūtām, kas saistīti ar iepriekšējām atmiņām. Turklāt pieredze ir atmiņa, kurām piešķirta nozīme, jēga. Katram cilvēkam ir sava iekšējā realitāte, savas atmiņas, sava struktūra, sava pieredze un savi pieņēmumi, lēmumi un kontrakti par to, kāda nozīme un jēga tiek piešķirta pārdzīvotajam. Tieši iekšējā realitāte nosaka to, kā mēs katrs reaģējam uz katru no savas dzīves notikumiem. Un kad es stāstu savu stāstu par notikumu, kur esmu pārdzīvojusi, stāstā parasti apvienojas ārējā realitāte, kas mums ir bijusi kopēja, un iekšējā realitāte, kas man ir sava, atšķirīga no citu iekšējās realitātes. Tāpat notiek tad, kad es pārstāstu kādu citu stāstu. Manu stāstu no sākotnējā stāsta atšķirīgu padara mana iekšējā realitāte, kuras nevar atdalīt no stāsta, kas ir mani mainījis un ietekmējis. Tas notiek vienlaikus. Es stāstu kā lieciniece, par ko esmu kļuvusi tādēļ, ka stāstot realitāti, jeb sākotnējo stāstu samēroju ar iekšējo realitāti, jeb savu stāstu. Tieši tas pats notiek palīdzības darbā, uzklausot cietušā stāstu. Cietušais stāsta savu stāstu, tā, kā viņš ir uztvēris ārējo realitāti un tā, kā viņu ir ietekmējusi iekšējā realitāte. Un, kad es dzirdu šo stāstu, tad manis kā palīdzētāja pozīcija tiek mainīta tādēļ, ka es dzirdu pārdzīvojušā stāstu un kļūstu par liecinieku. Ja manā iekšējā realitātē ir drošības izjūta, mans stāsts būs citāds nekā tad, ja manā iekšējā realitātē būs izjūta par briesmām un apdraudējumu. Kas rada un uztur manu spēju būt drošam. Pat tad, ja individam ir bijusi pietiekami augsta drošuma spēja, to var nozīmīgi samazināt, ja iedragāt tāds notikums, kura laikā indivīds nespēja gādāt par savu drošību un drošības izjūtu nevienā no cilvēku drošības 5 aspektiem. Informācija par drošumspēju atrodama internetā. Pārskats par tautas attīstību 2002–2003 cilvēku drošība. Pēc definīcijas drošumspēja ir spēja nenonākt nedrošā situācijā un nezaudēt drošumu izjūtu, bet, ja tas noticis, drošību un drošības izjūtu atjaunot. Fiziskā drošība, priekšstati par drošību un emocionālā drošības izjūta ir saistītas. Zema drošumspēja liek apstākļu izmaiņu uztvert kā riskus un draudus, tādējādi izjūtot trauksmi, psihotraumu, depresiju. Tātad, jā, indivīds ir pārdzīvojis kaut ko tādu, kas viņa drošību un drošības izjūtu ir būtiski samazinājis, tad jebkurš nākošais notikums var tikt uztverts kā risks vai drauds, pat tad, ja tajā būtisku risku un draudu nav. Savukārt, augsta drošumspēja liek apstākļu izmaiņu uztvert kā jaunas iespējas, tādējādi pieņemt lēmumus, kas maina vai pārveido vidi,
palielinot drošības, visus aspektus uzlabojot personīgās drošuma stratēģijas un gūt mācību, jeb izmantojamu pieredzi. Jūs varat izmantot šobrīd iespēju un novērtēt savu pašreizējo drošuma spējas līmeni, izmantojot 5 ballu skalu. Tātad, katram drošuma spējas faktoram ir 1 līdz 5 balles piešķiramas. Šie faktori ir pozitīvas pārliecības un īpašības, tātad apmierinātība ar dzīvi, pārliecība par spēju mainīt un ietekmēt apstākļus, uzņēmība to darīt, pašcieņa, fiziska un psiholoģiska veselība, ticība Dievam, kā kaut kam, kas uztur pasaules kārtību, un piederības apziņa. Novērtējiet. Otrs drošuma spējas faktors ir pozitīvas tuvākās attiecības. Tās ietver gan ģimenes attiecības, gan attiecības ar draugiem, pie tam attiecības ilgākā laika periodā. Trešais - ekonomiskā drošība. Paredzami un pietiekami ienākumi. Tieši tā, paredzami, ka mums būs algas diena, un pietiekami, ka mēs iztiksim līdz nākošajai algas dienai. Novērtējiet 1 līdz 5 balles. Ceturtais faktors – tīkla spēja. Spēja iesaistīties sabiedriskos tīklos, grupās, interešu kopās, un tas var būt jebkas – kultūras, tradīciju, fizisko, psiholoģisko, sabiedrisko, garīgo aktivitāšu kopas, viss no adītāju pulciņa līdz partijai, no draudzes līdz deju kolektīvam, bet spēja iesaistīties nozīmē arī regulāru piedalīšanos. Novērtējiet. Un 5. faktors – sadarbīga uzticēšanās valsts institūcijām, nevalstiskām organizācijām un speciālistiem. Saskaitiet kopā visos 5 faktoros iegūto ballu skaitu. Ja jūsu summa pārsniedz 2/3 no maksimuma, maksimums bija 25, tātad ir virs 16, uzskatāms, ka šobrīd drošumspējas līmenis jums ir labs. Ja summa ir mazāka par 1/2, tas ir ne vairāk par 12, ir vērts uzmanīgi izvērtēt, kā jums šobrīd dzīvē pietrūkst un apsvērt, kā atjaunot savus resursus. Bet turpinot par to, kas varētu būt pazeminājis drošumspēju, ir vērts izvērtēt situācijas, ar kurām ir nācies saskarties. Tas var būt nozīmīgs zaudējums, vai zaudējuma stāsts, ko kāds jums uzticējis. Tas var būt apdraudējums vai stāsts par apdraudējumu, vardarbību vai ciešanām. Tāda situācija, protams, ir karš, kurā mēs pašlaik visi dzīvojam. Jebkurš no šiem notikumiem var radīt tādu pieredzi, kuras rezultātā rodas neizturamas, pārāk lielas bailes, bezpalīdzība, disociācija, apjukums vai citas graujošas jūtas, un kas ir pietiekami intensīvi, lai radītu ilgstošu negatīvu ietekmi uz individa attieksmi, uzvedību un citiem darbības aspektiem. Atgriežoties pie metaforas ar stāstnieku, kas ir katrs no mums. Ja stāstnieka iekšējais skatījums, intrapsihiskā realitāte un pārdzīvojuma nozīmīgums ir līdzsvarā ar skatījumu uz ārējo pasauli, mūsu kopējo realitāti, ja pārslēgšanās no iekšējā uz ārējo un otrādi notiek apzināti un adekvāti saistīti, tad var apgalvot, ka primārā enerģija plūst no vajadzībām uz formu. Psihoorganiskajā analīzē, psihoterapijas virzienā, kuru es kā psihoterapijas speciāliste pārstāvu, pastāv teorētisks jēdziens par enerģiju, kura nosaukta par primāro enerģiju. Šī koncepcija saistīta ar spēka, stipruma, prieka izjūtu, ar izpratni par cilvēka dinamiku un attīstību. Psiholoģiski un ķermeniski enerģija izpaužās konkrētos veidos, piemēram, vielmaiņas darbā, emocijās,
arī veģetatīvajās reakcijās, kā sarkšana vai caurēja. Indivīda vajadzība, jebkura, gan pēc ēdiena, gan gaisa, gan siltuma, gan pēc fiziskās un emocionālās drošības, gan pēc otra indivīda klātbūtnes un sevis piederības izjūtas, gan pēc sevis un sava spēka apzināšanās, gan pēc sevis izpaušanas, indivīda vajadzība aktualizē primāro enerģiju un virza no vispārīgas pamatvajadzības uz vēlmi. Konkrētu vajadzību iemiesošanas formu. Ja ir vajadzība ēst, tad konkrētā fiziskā vēlme izpaudīsies izvēlē, ar kādu ēdienu apmierināt savu izsalkumu. Ja ir runa par garīgajām vajadzībām, tad konkrētā izvēle būs par darbībām, kā tās apmierināt. Lūkšana, lasīšana, saruna. Tomēr bieži ceļā uz formu primārā enerģija bieži saskars ar šķērsli. Šķērslis dzīvē ir neizbēgams. Matērija un struktūra patstāvīgi pretojas enerģijas spiedienam. Lai kaut ko sasniegtu, lietojot enerģiju, jāpārvar pretestība. Un šķērslis ir nepieciešams, jo tikai caur pretestību cilvēks sajūt savu eksistenci un spēku, kā arī labāk sajūt un apzinās savu vēlmi. Tas ir veids, kā nostiprinās griba. Ja šķērsli nevar pārvarēt, tad cilvēks, ņemot vērā šķērsli, tiec saglabāt kontaktu ar primāro enerģiju un pieņem kompromisu. Piemēram, bērns grib konfekti, bet mamma saka, ka dabūs konfekti pēc pusdienām. Un bērns pieņem lēmumu, ka viņš konfekti saņems pēc pusdienām. Savukārt, ja nav iespējams droši izdzīvot līdzšinējā dzīvesvietā, tad kompromiss attieksies uz laiku no ierastā dzīvesveida īpašuma un atteikties un doties uz drošāku vietu, paturot prātā atgriešanos. Šajā gadījumā primārā enerģija meklē to, kas vajadzīgs, virzās uz priekšu, izpauž savu vajadzību kompromisa formā, kad ne viss ir realizēts, kaut arī eksistē mūsu iekšējā pasaulē. Saglabājas konsekvences enerģija, vēl nerealizētās iespējas, pagātnes idejas, neizdzīvotais potenciāls, nepiedzīvotās vēlmes un vajadzības. Bet, kad cilvēks saskars ar šķērsli, kurš ir pārāk liels vai destruktīvs, tad, lai glābtu sevi kā personību, kā individu, izveidojas izdzīvošanas reakcija, aizsarga reakcija, ko sauc par sekundāro reakciju. Tās rezultātā cilvēks atsakās no sev svarīgu vajadzību piepildīšanas vai pat no savu vērtību sistēmas. Faktiski aizmirst, ko gribēja, un zaudē saikni ar primāro enerģiju. Piemēram, ja pret bērna vēlmēm audzināšanas nolūko tiek izmantot siksna, bērnam vairs nav svarīgi sasniegt to, ko gribēja, bet svarīgi ir tikt galā ar sāpēm, aizvainojumu, dusmām. Ja cilvēka dzīvesvieta tiek izpostīta, pamatdrošības un savas dzīves kontrolējamības izjūta sagrauta, tad izdzīvošanas reakcija kļūst par primāru. Citu vajadzību realizēšana tiek atlikta un psihi pārpilda afekti. Bieži vien pretēji kā bailes un dusmas. Ja runājam par izdegšanu, tad negatīvo aizsardz reakciju ieslēgšanās ir viena no pirmajām pazīmēm, kas liecina par izdegšanas risku. Tā izpaužas kā cinisms, negatīvisms un attālināšanās. Rodas tendence būt negatīvam, sarkastiskam pret darba pienākumiem, kolēģiem, arī klientiem vai līdzcilvēkiem, kuri vēršas pēc palīdzības. Parādās pesimisms, depersonalizācija, atsvešinātības sajūta. It kā vērotu sevi no malas. Tāda pati attieksme rodas arī pret klientiem, pret kuriem nav vairs ieinteresētības un ar kuriem nav vairs cilvēciska kontakta, tikai notrulināta mijiedarbība kā pret darbu. Domas fiksējas uz to, kā paveikt savus pienākumus
ar pēc iespējas mazāku piepūli vai iesaisti. Kad primārās enerģijas plūsma satiekas ar šķērsli, psihei jāizdara izvēle starp vajadzību piepildīšanu, iecerētajā veidā vai daļēji, vienlaikus atšķaļot daļu savas individualitātes un ieslēdzot to iekšējā pasaulē un pasargājot no apdraudējuma, un tādu izdzīvošanu, kas ļautu saglabāt identitāti, bet maksājot par to ar atteikšanos no vajadzību piepildīšanas un spēcīgām, pretrunīgām, pārpludinošām ar to saistītām jūtām. Pirmajā gadījumā vajadzība tiek piepildīta izmainītā veidā, sasniegts zināms apmierinājums, bet nākas atteikties no savu vēlmju un sapņu realizēšanas iecerētā veidā. Nākas izmainīt priekšstatus par sevi, un nozīmīga daļa enerģijas tiek atlikt uz vēlāku laiku, cerot, ka tāds pienāks. Tā ir konsekvences enerģija. Otrajā gadījumā, kad šķērslis ir nesamērojams ar iespējām, milzīga daļa enerģijas tiek veltīta atšķeltās personības daļas sargāšanai iekšējā pasaulē, vienlaikus neļaujot šai daļai tālāk attīstīties, jo tā nesaskars ar ārējo pasauli. Tā ir reziduālā enerģija, apspiestā, iekapsulētā, pagātnes traumas enerģija, kas ķermenī izpaužas kā saspringzinājums. Aizturētas izpausmes gaida stimulu, līdzīgu situāciju, lai atdzīvotos, realizētos, bet, diemžēl, bieži vien tās iet veco, ierasto ceļu, protesta enerģijā pret šķērsli vai savu impulsu apspiešanā. Šādi veidojas trauma, jeb psihiskas sašķelšanās. Bet ar sašķeltību sevī nav iespējams izjust vienotību ar otru. Mēs katrs izpaužamies tā, kā uztveram pasauli kopumā, un katru objektu atsevišķi un tajā, kā mēs veidojam attiecības ar uztverto. Viss eksistē nepārtrauti, pirms tiek uztverts, mūs pašus ieskaitot. Ja attiecības ar uztverto veido individu sašķeltā psihe un sašķeltība nav sevī apzināta, tad uztvere fragmentē pasaules ainu individuālajā priekšstatā. Tādā veidā sāk darboties arī palīdzētāja, jeb liecinieka trauma. Vienlaikus individam, kurš lūdz palīdzību, jo pārcieš vai ir pārciestis vardarbību, dzīvībai bīstamus apstākļus vai to draudus, šādu individu ir pārņēmis neizturams emocionāls pārdzīvojums, un viņam nav iespējas izpaust pārdzīvoto adekvāti. Nav iespējama notikušā izpratne sakarā ar šoku un domāšanas iestrēgšanu. Līdz ar to viņam nav iespējams saglabāt un piepildīt savas vajadzības, ieskaitot pamatvajadzību pēc drošības. Trauma ir tā, kas iekšējās realitātes drošības izjūtu pārvērš par briesmu un apdraudējumu izjūtu. Katra jauna satikšanās ar aktuāli traumatizējošu situāciju vai iedomātu traumatizējošu situāciju ne tikai aktualizē traumu, ne tikai pastiprina iekšējās realitātes nozīmīgumu un izmaina ārējās realitātes uztveri, arvien lielākā mērā pasaule tiek uztverta kā bīstama. Tas notiek gan ar tiešo traumas pārdzīvojošo, gan ar to, kur skārusi liecinieka trauma. Tā aktualizējas liecinieka, palīdzības sniedzēja, aizsarga reakcija un šķelšana. Savukārt tas, kurš atrodas traumatiskā situācijā, cenšas mobilizēt resursus izdzīvošanai. Tādēļ viņa prāts un ķermenis saspringst un pārorientējas uz minimālo izdzīvošanas programmu, kura ir atkarīga no nervu sistēmas tipu un iepriekšējās pieredzes. Tomēr tikai nomierināts ķermenis un prāts var uztvert sniegto sociālo atbalstu un atjaunot kaut daļēji kontrolas izjūtu. Tas attiecas uz palīdzības sniedzēju klientiem. Kamēr viņa ķermenis un prāts nav nomierināts, viņš neizjūt sociālo atbalstu un nespēja atjaunot kaut daļēju
kontrolas izjūtu par savu dzīvi. Palīdzētāja uzdevums ir palīdzēt traumētajam justies droši un atbrīvoti viņa paša ķermenī. Bet, lai to realizētu, palīdzētājam jāspēj justies droši savā ķermenī. Tādēļ pirmkārt nepieciešams veidot drošu vidi sev un otram un fiziski rūpēties par pamatu vajadzību apmierināšanu – ēdiens, siltums, mājvieta. Otrkārt, kontakta laikā nepieciešams palīdzēt traumētamā ķermenim atslābt no saspringzinājuma. To palīdzētājs spēj tikai tad, ja viņa paša ķermenis ir mierīgs un prāts fokusēts uz šeit un tagad veicamo. Psihoneiroloģijā šādu iespēju saskarsmē viena cilvēka miers palīdz nomierināties otram, pamato ar īpašu centrālās nervu sistēmas neironu, sauktu par spoguļneironu esamību. Tad kā būt empātiskam, bet nepārņemtam ar traumētā afektiem? Kā būt mierīgam, bet ne distancētam vai sašķeltam? Kā saglabāt sevi un vienlaikus būt iesaistītam? To palīdz paveikt empātija, jeb līdzcietība. Bet nekādā gadījumā ne saplūšana un emociju pārņemšana. Palīdzētajam būtu jāspēj apzināties sevi un savas emocijas. Jā, empātija nevis identificēšanās, tas ir nepārņemt otra izjūtas. Empātija esot vērīgam un vienlīdz apzinātam. Tātad spēja saturēt savas reakcijas un saturēti reaģēt uz traumētā reakcijām. Un, protams, fiziski atbrīvots ķermenis, rimta elpošana, atbrīvota, bet ne pasīva muskultūra un kustīga reaģēšana uz otra kustībām. Līdz ar to palīdzētāja pozīcijā ir nepieciešams atcerēties, ka palīdzētājs kontaktā ar cietušo, jeb cietušā stāstu, kļūst par liecinieku. Turklāt globālas krīzes laikā, tas ir kara laikā, mēs katrs esam gan cietušais, gan liecinieks, jo katrs pārdzīvo gan aktuālo traumas situāciju no savas personīgās pozīcijas, gan no tā pozīcijas, kur stāstam kļūst par liecinieku. Liecinieka pozīcija ar savu traumatizējošo raksturu reaktualizē, jeb uzjunda katra personīgās, arī paudžu un kolektīvās traumas. Empātija ir iespējama tikai tad, ja ne ārējās pasaules, jeb otru uztvērums, ne iekšējās pasaules, jeb sevis uztvērums nerada apdraudējumu sajūtu ar sekojošu izdzīvošanas programmas ieslēgšanos. Palīdzētājam nepieciešama sevis sajušana, apzināšanās un atzīšana, empātija pret sevi, vienlaikus arī kontaktā ar cietušo. Bez empātijas pret sevi aizsardzības kļūst patoloģisks, pārmērīgs vai uzbrukošs. Bez empātijas pret sevi nav iespējama empātija pret citiem. Bez empātijas šķelšana darbojas kā patoloģiska ārējās un iekšējās realitātes kropļota uztvere. Atšķeltās, traumatizētās personības daļas izpaudīsies kā upuris vai agresors. Empātija balstās spējā saskarties ar savu personīgo ciešanu pieredzi, bet tas ir iespējams tikai pārstrādājot savu traumu, ja tāda ir bijusi. Atbrīvot reziduālā enerģija nozīmē savas pieredzes integrēšanu, nevis aizturēto izpausmi reaktualizēšanu un veco rīcības modeļu realizēšanu, sagaidot citu rezultātu, bet jauna izvēle un jaunas nozīmes piešķiršana, nevis aizmiršana, bet pieņemšana, nevis izstumšana, bet spēja būt kontaktā, spēja veselīgi kontrolēt traumatisko atmiņu uzniršanu sajūtošajā apziņā. Tātad pirmais nosacījums, lai neļautu liecinieku traumai pārņemt sevi, nepieciešams apzināties savu pieredzi, kas radusies saskaroties ar tajā laikā nepārvaramu šķērsli un atbrīvot šajā stāstā iekapsulēto pieredzi, izstāstīt sev šo stāstu integrētā
ar jauno šodienas pieredzi saistītā veidā. Civilizācijas gaitā mūsu smadzenēs ir izveidojušies centri, kas palīdz izdzīvot traumatiskā situācijā, pārstrādāt traumu un izmantot šo pieredzi. Ne tikai attiecībā pret sevi, bet arī palīdzībā citiem cilvēkiem. Šie smadzeņu centri monitorē līdzīgos signālus, ar darbības aktivizēšanu reaģē uz diskomfortu vai morāla riebumu izjūtām un iesaistās negatīvo emociju realizēšanā. Praktiski padomi pret liecinieku traumu. Pamatuzdevums palīdzēt sev un traumētajiem justies droši savā ķermenī, uzturēt drošu vidi, fiziski rūpēties par pamatvajadzību apmierināšanu, uzturēt kopību, veidot un pieņemt fizisku klātbūtni. Jā, protams, izstāstīt savu traumas stāstu. Un par to gādā profesionālās supervīzijas. Vienlaikus nepārtraukt sarunas par pašlaik notiekošo, uzturēt interesi par pozitīvo esošo, uzturēt kopīgu darbošanos. Kopīgs ritms, kas atbilst organisma mierīgas aktivitātes ritmam. Stresa hormonu iesaistīšanās aktivitātē un izlietošana. Nu ko, tas šodienai viss. Paldies par uzmanību. Un nākošajā lekcijā tiks turpināta tēma liecinieka trauma kā izdegšanas risks darbā ar karu, teroru, vardarbību vai citu traumatisko pieredzi guvušajiem. Cilvēks paliek cilvēks. Palīdzam ukraiņu bēgļiem Latvijā. Projektu īsteno biedrība Patvērums drošā māja, finansē ASV valsts departaments.